Re, viss ēters ir te! Mūžībā devies viens no neatkarības deklarācijas autoriem bijušais satversmes tiesas tiesnesis un pirmais tiesībsargs Romāns Apsītis. Par to savā Twitter kontā informē valsts prezidents Egils Levits. Romāns Apsītis dzimis 1939. Gadā. Augstāko izglītību ieguvis tagadējā Latvijas universitātē, 1963. Gadā absolvējot ekonomikas un juridiskās fakultātes tiesību zinātņu nodaļu. Karjeras sākumā strādājis par Rīgas pilsētas Maskavas rajona prokuratūras izmeklētāju. Guvis panākumus arī akadēmiskajā dzīvē, bet viens no viņa lielākajiem ieguldījumiem Latvijas vēsturē ir darbs pie neatkarības atjaunošanas deklarācijas. Tieši Apsīša kunga ieguldījums šīs deklarācijas tekstā bija neatsverams, jo tieši Apsīša, pateicoties Apsīša kungam, šīs deklarācijas teksts ir ar tieši šādiem juridiski precīziem formulējumiem. Jo Apsīša kungs vadīja tieši šo darba grupu, kurā tad šīs neatkarības deklarācijas teksts tapa. Manuprāt, mēs esam zaudējuši gaišu cilvēku, nosvērtu juristu, īstenu Latvijas patriotu, kolēģi, kura mums pietrūks. Izsakām līdzjūtību tuviniekiem.